Re, viss ēters ir te! Visos dārzos šogad stādīsim saules puķes. Šādu aicinājumu izteikuši dārznieki, rosinot nostāju pret karu Ukrainā paust ar ziedošu saules puķi, kas ir viens no Ukrainas valsts simboliem. Rosinājums jau guvis atbalstu sabiedrībā. Viņi gribēja mūs aptrakt zemē, bet nezināja, ka mēs esam sēklis. Šis ir teiciens, kas šobrīd ļoti spilgti raksturo Ukrainas cīņu par savu brīvību. Arī man rokās ir sēklis. Tas ir saulespuķu sēklis. Tieši saulespuķi un dzeltenie saulespuķu lauki ir viens no Ukrainas simboliem. Un šobrīd līdz ar pavasara tuvošanos dārznieki Latvijā aicina sēt un vēlāk savos pagalmos stādīt saulespuķis. Arī šādā veidā atbalstot Ukrainu. Man jau te viena kolēģa teica, ka vajag pirkt tieši tās saules puķes, kas ir domāts putnu barošanai. Un tās vienkārši nokaisam un visa lauka malas aug ar skaistām puķēm. Dārznieku rosinātajā akcijā nolēmus piedalīties Ķegumiet Ināra. Viņa RTV uzsver, šobrīd katrs no mums grib palīdzēt un esot svarīgi Ukrainas tautai parādīt, ka esam vienoti. Kā arī 91. Gadā mums bija ļoti no svara, ka pasauli mūs atbalstīja, tad man liekas, šīs pasaules pat labā atbalsts Ukrainā arī ļoti no svara, tieši šis emocionālais atbalsts. Un ja katrā dārzā uzziedēs pa skaistai saules puķē, pašiem būs labi un arī nodosim šo vēsti arī Ukrainai. Arī aktrises un Cēsu mazā teātra vadītājas Ilzes Lieckalniņas dārza šogad kupli rotāšot saules puķis. Viņa sarunā ar RTV uzsver, sēklas gan vēl nesot nopirkusi, jo dienas kārtībā šobrīd kultūras pasākumu koordinēšana Ukrainas atbalstam. Šobrīd katrs palīdz Ukrainai, kā viņš var. Protams, ka vasara tas ir ļoti tālu, un mēs nekad nevaram zināt, kas notiks rītdien. Bet, manuprāt, tas, ka dārznieki izdomājuši, kā viņi var morāli atbalstīt Ukrainu, tas, man liekas, ir ļoti skaisti. Un vienkārši saberam tajos bedrītēs. Dārzniec Diāna Arāja atbalsta kolēģi aizsākto akciju un demonstrē, cik vienkārši ir katram savu saulespuķi iesēt. Viņš veido to siltumnīcas efektu. Pat mājās ģimenē, kurā dārzkopība nav varbūt tik tuva, bet noteikti, ka viņus arī uzrunā šī akcija. Šobrīd gan saulespuķis esot vēl par agrusēt, jāsagaida aprīlis. Ar apstākļos pat mais, kad salnas mitējušās, bet sēklas veikalos jau nopērkamas. Var arī parastajā veikalā, jo digtspēja viņām ir ļoti laba. Es sēju arī tāds, kas man ir stāvējuši ārā siltumnīcā pa ziemu, un es iesēju, un viņus ir sadīguši. Saulespuķis zied augusta vidū septembrī, un dažas šķirnes var pat izaugt vairāk nekā 3 metrus augstas. Dace Siliņa, Artis Supe, Vidzemes televīzija.